Trīs mēnešu garās skolēnu brīvdienas ne visi bērni un jaunieši izmantos laiskai atpūtai. Daudzi vasarā cer arī pastrādāt un nopelnīt. Lielveikalos, zemnieku saimniecībās, ielu tirdzniecībā jauniešiem ir salīdzinoši lielas iespējas piepelnīties un arī darba devēja atsaucība ir pietiekami liela. Taču pirms došanās vasaras peļņā gan bērniem, gan vecākiem būtu jāpadomā par darba drošību. Plašāk skaidro Vladislavs Padvinskis. Skolēnu iespēju vasarā strādāt nenoliedzami ir atspaids daudzām ģimenēm, jo lai ir ne pārāk liela, taču tomēr jaunieci nopelna pats savu naudu. Un nauda ir galvenais iemesls, kāpēc jaunieši vasarā vēlās strādāt. Un kāpēc jūs vispār devāties strādāt? Tāpēc, ka man vajag naudu. Un kā jūs vecākus to skatās? Pozitīvi. Kāpēc vispār jauniešiem ir mudinājums strādāt? Nu, šobrīd es domāju jau vairāk uz finansējumu viņi plus mīnus tur, jo tā tomēr ir liela atdeve no ģimenes, kad vasarā jāuztur dienā ir vajadzīgi kabatas nauda. Nu, es domāju, ka strādāšu, es meklēju tagad darbu. Un kā ir ar meklējumiem? Nu, ir grūti, bet es domāju, ka atradīšu. Un kāds ir stimuls strādāt? Liels, jo ir vajadzīga, nu, katram pusaudzim ir vajadzīga pa vasara nauda. Kamēr pusaudzis nav sasniedzis pilngadību, atbildība par viņu nes vecāki. Tāpēc pirmais, ar ko būtu jāiepazīstas vecākiem, laižot savu atvasi strādāt, ir darba vide. Tāpat uzmanību jāpievērš arī darba laikam. Bērni līdz 15 gadiem drīkst strādāt 20 stundas nedēļā. Savukārt pusaudži no 15 līdz 18 gadiem nevairāk par 35 stundām nedēļā. Vecākiem vajadzētu atcerēties, ka tas ir lielākais risks, ar ko riskē gan vecāki, gan pats bērns, kad gadījumos, ja bērns ir nodarbināts bez šī raksturveida darba līguma un notiek nelēmas gadījumas darbā, tad tiek liegts visas sociālās garantijas, kas šādos gadījumos pienāks no valsts. Blakus darba riskiem ir arī tādi darbi, kuros nodarbināts skolēns ir aizliegts vispār. Piemēram, tādos, kas ir saistīti ar elektrību vai alkoholu. Darba devēji ir ieinteresēti nodarbināts skolnieks. Valsts darba inspekcija ikdienu saņem zvanus no uzņēmējiem, kas vēlās sadarboties ar skolniekiem. Viens no šādiem uzņēmumiem ir Rīgas piena kombināts, kas šogad uzsāca jaunu skolnieku nodarbinātības praksi, ne tikai nodarbināt saldējumu tirdzniecībā, bet sniedzot arī teorētisko apmācību uzņēmēju darbībā. Pirmkārt, labumas ir tas, ka tiks pārdots vairāk saldējumu. Otrkārt, mēs skatīsimies, vai starp viņiem nav kāds tiešām liels talants nepaspīd, ar kuru mēs varētu mēģināt slēgt kaut kādus nākotnes līgumus vai nākotnes nodomu protokolus un mēģināt viņu piesaistīt savam uzņēmumam nākotnē. Uzņēmuma pārstāvis saka, ka nodarbināt skolēns ir apus izdevīga. Lai te varētu strādāt, tika izsludināts atlases konkurss un atsaucība bija ļoti liela. Ladislavs Padvinskis, Valters Blums, speciāli Latvijas televīzijai.